Mani sauc Aiga, un Ģertrūdē es esmu aptuveni 13 gadus. Dievu es sāku meklēt tajā brīdī, kad savā dzīvē izdarīju kādu nepareizu izvēli un to ļoti nožēloju. Bet man par lielu pārsteigumu piedzīvoju lielu piedošanas un mīlestības sajūtu. Kopš tā brīža es sāku meklēt, kurš gan var iedot tādu piedošanu un tādu mīlestību. Ceļi mani aizveda uz Ģertrūdes alfa kursu, kurā es iepazinu trīsvienīgo Dievu un teicu viņam jā, kristījos un iesvētījos. Dievs dziedēja manu salauzto sirdi un sagatavoja to tam, lai es varētu satikt savu vīru. Ikdienā, meklējot Dievu, ir iespējams atrast viņa mieru un viņa mīlestību. Mīļais debesu Tēti, Kungs Kristu, mīļais svētais gars, paldies, ka Tu mūs katru grēcinieku esi mīlējis un mīli. Paldies, ka Tev mēs esam tik dārgi. Paldies, ka Tavi vārdi, kas ir rakstīti svētajos rakstos, jo Dievs tā pasauli mīlēja, ka deva savu vienpiedzimušā dēlu, lai ik viens, kas viņam tic, nepazūstu, bet tam būtu mūžīgā dzīvība, ir tik dzīvi un patiesi. Kungs dod mums būt un palikt Tavā tuvumā. Jā, neskatoties, Kungs, jā, kā mēs paši par sevi jūtamies, jā, mūžīgi atcerēties, kad katrs esam Tev svarīgs, katrs esam Tev dārgs, jā, Kungs, ļauj mums pieredzēt, jā, patiesu grēku nožēlu, Kungs, jā, un piedzīvot Tevi vēl dzīvāk, vēl patiesāk. Jā, Kungs, tiešām nāc un pārklājies ar savu mīlestību, savu sargājošo roku, Kungs, jā, ka uzticībā varam sekot Tev un piedzīvot Tavu labestību. Jā, nāc, Kungs, svētais gars un pieskaries. Nāc, Kungs, svētais gars un pagodinies. Nāc, Kungs, svētais gars un uzrādi, jā, Kungs, kur mēs vēl varam augt un mainīties. Jā, Kungs, lai būtu pie Tevis vēl tuvāk, vēl dziļāk, vēl patiesāk. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienascho maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā, jo Tev pieder valstības, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Lai mūs svētī un pasargā visvarenais Dievs Tēvs, Dēls un Svētais Gars. Āmen.